Ziema ir beigusies, tā arī nesākusies. Tā izvadīto īso slēpošanas sezonu Latvijā vērtē ziemas sporta veidu organizatori un dalībnieki. Aizvadītajā nedēļas nogalē Smeceres sila slēpošanas un biatlona bāzē norisinājās valsts čempionāts distanču slēpošanā, kas arī ir šīs sezonas pēdējais lielākais slēpošanas pasākums Latvijā. Sacensību organizatori neslēp, ka šoziem sacensības bijušas iespējamas vien tajās trasēs, kur jau laicīgi bija sagatavota mākslīgā sniega sega. Neskatoties to, ka faktiski dabīgais sniegs tā arī šoziem neparādījās, līdz ar to, ka izdevās izveidot 2,5 km mākslīgo sniega apli, ir notikuši ļoti daudz sacensības tāpat arī šajā nevisai pateicīgajā ziemā priekš slēpotājiem. Neapšaubām sacensības norisinās Olimpisko spēļu zīmē. Lielāko skatītāju un arī pašu dalībnieku uzmanību sacensībās saistīja čempionāta līderis olimpietis Arvis Liepiņš. Jau pašā trases sākumā Arvis manāmi atrāvās no sekotājiem un olimpiskais rūdījums bija acīm redzams. Pasvērtēja labi, jā, tās arī plāns. Sākumā atrauties jau, lai varētu pats savā tempā nobraukt stafetes pirmā posmā. Jā, tikai pirmais posms ir... Mēs tāds aizelsies, nē. Tomēr tie soči baigo rūdījumu ir devuši. Nē, deva, jā, ļoti rūdījumi, jo tur ļoti liela augstkalnā. Kalnos augsti notika un ir vieglāk šeit, protams, braukt. Nē, nesmu arī piekusies un tāpat tās katras sadzinsības atdod savu. Kaut arī šobrīd Arvis pārstāv sporta klubu Arkādija, Smeceres sils ir jaunā sportista dzimtā trase, tāpēc madonieši lepojas ar Arvija izturību sočos. No čempiona sprinta slēpojumā Arvis atpalicis vien par nieka 20 sekundēm. Liels prieks, ka daudz atbalstītāji ir bijuši gan uz vietas bija, gan arī aiz mājās. Pa televizoru atbalstīja arī tāpat tās sociālajos tīklos apsveic mani un ļoti liels prieks, ka ir tāds atbalsts un pašam arī stimuls tā kā mēģināt to rezultātu tieši dabūt aizvien labāk un labāk. Nu un tu sev Latvijā, ko tu redzi sev pa konkurentiem tagad? Konkurentiem? Visi jau ir konkurentie, kas startē. Tā jau nav, ka uzreiz visus var vinnēt. Visi pāri arī trenējās un iegulda darbu. Citreiz citam vairāk paveicis, citam otrīs. Citam vairāk paveicis, kurš vairāk ir piegājis tam sacensībām, kurš nopietnāk. Kā ir konkurenti arī un ir ko cīnīties. Kā nākamais finišu sasniedza madonietis Rolands Pužulis, kurš Latvijas pieticīgo ziemu vairāk gan aizvadījis mačos ārzemēs. Man liekas, ka Latvijā tā ziema īsti nav bijusi. Un man grūti kaut ko teikt, tāpēc, ka es pārstājos un šoziem bijis pārzemēm. Es to ziemu esmu jutis, bet ja es dzīvotu Latvijā, es īsti nezinu, ko vēl pasaku pa ziemu. Nu, reāliņas, man liekas, nav šogad. Nu, un ko tu saki pa savu kolēģi par Arvijas startiem? Arvis ir malacis, jā. Pirms sezonas man kā arī bija mērķis līdzīgs, bet nesanāca viņu piepildīt, bet Arvis var tikai apsakt, jā. Puisis lielu darbu ir ieguldījis un arī ir ticis tur, kur, es domāju, viņš gribēja arī būt. Savā pēdējā šīs sezonas lielākajā startā devās arī Nauris Raize. Bronzas medaļas ieguvējis pasaules čempionātā orientēšanās uz slēpēm, un Nauris cer, ka nākotnē šī sporta disciplīna tiks iekļaut arī olimpiādē. Nedaudz otrais etaps bišķi palaid pa tālu pirmo vietu un pielaid pa tū trešo. Tad jau pabraukājos, pabraucais mans tie olimpieši. Gribēju palaist garām bišķiņu, pavilkt līdzi, bet kājām krampi sarāva. Beigās domāju, nu ko tā jānotur tā trešā vismaz vieta. Olimpieši ir tāds dzinulis? Nu, protams, man vienmēr patīk palaist kā garām pavilkt līdzi, kā teikt. Kopumā galvenie sacensību favorīti ir Rīgas, Madonas, Cēs un Talsu komandu dalībnieki. Bet vai arī šogad Smeceres silā norisināsies pirmā maija slēpojums, šķiet atbilde rodama marta sākumam neierasti augstajā gaisa temperatūrā.